Kārli, kāds bija sajūts, tā, kad beidzāt to ceļojumu garo? Sajūtas, kā finišējot, protams, patīkams. Es nedēļu, ka tas ir tāds pārsteigums. Man bija, nu, tā kā, ka Latvijas hokeja izlasa iesit vārtus, vai ne? Visi lec kājās un bļauj un kliedz un priecīgi. Man bija tāda ļoti mierīga sajūta, bet tāda piepildīta sajūta. Un, nu, tas tomēr ir 8 gadi, nu, tas tā kā nav, ka pārsteigums, hei, tas notika. Man bija kā laika sagatavoties tam. 8 gadi, jūs, kad sākāt šo ceļojumu, jūs domājat, ka tik ilgi tas viss izvērtīsies? Nē, noteikti nē. Noteikti nē, bet es arī tā baigi neparedzēju, nu, cik tas varētu būt. Tā, nu, līdz galam arī to tā pavisam nevar tā sarēķināt, jo, nu, tur pa ceļam ir visādi šķēršļi, kurus nu, tu nevar paredzēt. Tu var paredzēt, cik tu nobrauks kilometrus, bet tu nevar paredzēt, cik ātri vai lēni Tanzānijā muita te vados tavu laivu vai nu, kaut ko tam līdzīgu, līdz ar ko. Nu, tās visas lietas prasīja tik, cik prasīja. Ko jums šie 8 gadi, jūs ir relīzē bija rakstīts, ka šie 8 gadi jūs tā kā mainījis mazliet tā, kā cilvēku. Mm. Kas notika? Kāpēc? Kas tā? Nē, nu, pirmkārt, es sāku, ka man bija 31 gads un tagad ir 39. Attiecīgi varētu teikt, ka nu, praktiski šī dekāde gan... Pirms tiem 31, attiecīgi, tas brauciens tika gatavots. Es teiktu, ka šī dekāde ir bijusi šajā piedzīvojuma zīmē, un es esmu priecīgs par to. Tas ir tāds nu, tā kā dzīves aicinājums ceļš, ko tu uzsāc. Un, tas, jā, noteikti kaut kādā ziņā maina tevi. Es domāju, ka nu, tādā... Noteikti kaut kādā ziņā, pārliecības ziņā tas maina tevi, jo nu, tad, kad tu tikai domā par mērķi vai kad tu viņu īstenosi un tad, kad viņš ir sasniegts, tu jau skaties, sā, nu, ja jau šito varēja izdarīt, tad jau vēl viss kaut ko var izdarīt. Tad, nu, noteikti pārliecības ziņā par, arī par to, ko tu pats var izdarīt. Nu, no sākuma tas tiešām liekas, ka tāds nereāli. Līdz ar ko man tas bija konkrēti sadalīts pa posmiem, sākotnē jau arī. Jūs pastīsieties visās iepriekšējās preses relīzēs, nekur netiek minēts, ka tas ir ceļš apkārt pasaulē. Tajā 16., 17., 18. Gadā. Tas tikai nākamais posms. Tas tikai nākamais posms. Nu, beigās, jā, tad tas pa tādiem puzles gabaliem ir salicies. Jā. Tas galvenais mērķis jums patīk ceļot? Kāpēc jūs izdomājāt to darīt? Man patīk dzīvot piedzīvojumā. Man patīk tā sajūta piedzīvojumā, kurā viss notiek. Vienkārši apkārt viss griežās un viss notiek. Tā ir vide, kurā es jūtu to piepildījumu, kurā es jūtu to enerģiju, ka nu, man nav tā sajūta, ka no rīta to piecelies un atkal. Es atkal tagad iešu, darīšu to, nu, mēs jāpļauj zāli, nu, es nezinu, tagad te fonā mums skan. Bet tā sajūta, kurā tu jūti, kad tu dari to, kas tev ir jādara. Nu, tā kā, es nezinu, ja cilvēkam tā ir, ka viņš no rīta pamostoties sajūta pastāst sev spogulī, un es atkal darīšu to savu lietu. Manā gadījumā tas ir šis tiešie piedzīvojumi un šīs ekspedīcijas, un... To arī novēlu citiem būt tajā, kurā viņi jūtās vislabāk. Jums arī tādi papildus mērķi šiem braucieniem. Pastāstat lūdzu par šiem? Absolūti, bez tā nekad nav iztikts tieši, vai, tieši posms pāri. Klusējam okeānam tika veltīts labdarības fondam plecs. Tad Indijas okeāna airējiens un skrituļie un velo brauciens pāri Āfrikai tika veltīts nodibinājumam hospis ar mērķi, lai Latvijā taptu pirmais hospis aprūpes centrs, lai beidzot kā viena no retajām Eiropas Savienības valstīm, kurās tāds vēl nav. Manā gadījumā tā ir vēlme paņemt vēl kādu līdzi tajā laivā uz tā velo, lai jo
man pašam, protams, interesanti dalīties ar piedzīvojumiem, bet ja kāds vēl no tā var nu, gūt kādu labumu šajā gadījumā, mēs varam savākt visi kopā līdzekļus, lai kāds cits labs mērķis, sapnis tiktu īstenots, man liekas, tā ir nu, tāda kā pievienotā vērtība. Tas tā kā, ja jūs uz darbu braucat, nu, re, kur ceļu malā kāds stāv, vai ir taču aizvest kaut kur, nu, kāpēc nē? Nu, tā, tāpēc mani tieši uzrunāja gan fonds plēts, nu, man uzrunāja tie viņu mērķi, man uzrunāja arī mērķi, kāds ir hospice nodibinājumam, jo, manuprāt, tas būtu tikai pašsaprotami, ja Latvijā būtu tāda atbilstoša vieta, kur cilvēkiem pavadīt savu mūžu nogali tādos apstākļos, kuri ir cilvēki cienīgi. Jums ir izdevās, man liekas, 7000 bija tā summa, ko jūs bija ilgi. Šobrīd ir 7500 savākti hospisam. Manuprāt, mēs varam vairāk un labāk, un es domāju, ka tas mērķis, kā saka, nav vēl, protams, ka par šādu naudu vēl neko uzbūvēt nevar, bet mēs neapstāsimies, mums jāturpina, ir gan ar dažādām citām akcijām tiks vākti ziedojumi un agri vai vēl tas hospice aprūpes centrs tiks uzbūvēts Latvijā. Bet pat mums taču ir viens kaut kāds hospice LV, ko viņi tā ir? Hospice LV ir, jā bet nu, tieši tie arī ir, kas to dara visu, jā. Nu, bija kāda brīdis, kad likās, nu ir cauri? Es tāds līdz galam optimists esmu, līdz ar ko kamēr nav cauri pavisam, tikmēr nav pavisam. Protams, bija bīstams epizodes, riskanti brīži, kur tur, tur laivu klapē haizivis, ja? vai ka es esmu tur Indonēzijas piekrastē, kur ļoti bīstami gar krastu airējot. Ir tieši klintis, rifi dažādi, un tur var laivu sasist, un tā piekrastes visa satiksme uz ūdens ļoti tāda, kā mums te uz brīvības ielas satiksme. Tā kā tur bija tāda riskanta momenta. Protams, viss riskantākais, es domāju, bija un vispār viena no pasaulē bīstamākajām vietām Somālija, kur nācās finišēt dēļ tā, ka traumas un vējš iepūta neplānoti. Un tajās situācijās, protams, bija tā ļoti, ļoti pikantas sajūtas, teiksim tā, jo nu, praktiski pusi no tās valsts kontrolē bandīti. Un tas ir mums varbūt prātam neaptverami, ka kā tā var būt, ka valdības armija tur mums netiek iekšā un kā. Tāda ir situācija, diemžēl, visādas situācijas pasaulē, un tur bija, nu, ka krietni te arī jāiespringst, un man paldies jāsaka konsulāriem departamentam, un viss, kas pielika roku, un valsts drošības dienas, un viss, kas pielika roku tam, lai es droši nokļūtu, kas saka, mājās Latvijā, un atgrieztos sveiks un vesels. Jūs kaut ko plānojat atkal? Jā, plānoju visu laiku ir kaut kādas idejas, man šie braucieni ir bijuši tādi ļoti radoši, ir laiks, ko domāt un ko nedomāt. Pagaidām ir jātiek galā ar šo piedzīvojumu arī tādā stāsta formā, kas tiks rakstīta grāmata par šo visu ceļu apkārt pasaulē. Vēl divas filmas, kuras būtu jāizveido, viena par Kluso okeānu, viena par Indijas okeānu plus Āfriku. Tā kā ar to būs noteikti ko darboties. Un tad jā, visi aicināti septembrī uz stāstu vakariem, kurā es uzstāšos kopā ar laivu uz skatuves. Laiva atgriežās Latvijā pēc 8 gadu prombūtnes. Un tādas laivas pasaulē ir tikai divas. Koka laivas, kuras ir apbraukušas pārērējuši pāri trim okeāniem. Lūk, un viena atgriezīsies Latvijā pavisam drīz, un tad arī uz skatuves stāstu vakarā būs. Tālūk, tā kā tādi ir tuvākie plāni par piedzīvojumu plāniem noteikti, kas saka, mēs visi esam pirmajās rindās, lai to dzirdētu, kad tas notiks, tad jau par to runāsim. Ko jūs darat ikdienā?
Ikdienā es to arī daru. Es trenējos, es braucu ar riteni, airēju. Mans darbs ir viesoties uzņēmumu komandās, kuriem ir interesanti dzirdēt par izaicinājumiem, kā ar tiem tikt galā. Un tad šo pieredzi, kas ir gūta 8 gadu ekspedīcijā apkārt pasaulē, es transformēju 45 minūtēs, ko ir iespējams izstāstīt cilvēkiem, bet ar mērķi, lai viņi no tā, ko gūtu kādu iedvesmu, kādu no atziņu, kas man ir no atsijājušās 8 gadu laikā. Tā kā, tas ir tas, ko es daru. Es braucu ekspedīcijās, organizēju nākamās ekspedīcijas, pēc tam stāstu par viņām, par piedzīvojumiem. Un, tas ir arī tas, ko... Izaugsmes treneris, vai kā to varētu raksturot? Tieši kā reizi es arī pozicionēju sevi, ka es neesmu izaugsmes treneris, neesmu motivējošais runātājs, es dalos ar pieredzi to, kas ir iegūta pašam uz savas ādas, nevis izlasot grāmatā vai izejot kādus kursus, iegūstot certifikātu, bet tieši uz savas ādas. Un tad tās pieredzes cilvēki pēc tam man stāsta, nu, mums likās, ka mēs paši tenī laivā sēžam. Tāda sajūta, kad tu tā izstāsti. Nu, tālūk, tā kā cilvēki personificējās ar šiem stāstiem, protams, viņi varbūt nekad neairēs pāri okeāniem, viņi varbūt pat nešķērsos, nezinu, kādu valsti ar divriteni, bet izaicinājumi mums visiem ir. Un kā uz tiem skatīties, ka šķiet, ka viss ir pilnīgi traki, ka, nu, kā saka, liekas, ka pēdējā stundiņa klāt, bet tomēr pēdējā stundiņa nav, kamēr nav pēdējā stundiņa.